Labdien, mans vārds ir Baiba Čodore. Esmu Nacionālā rehabilitācijas centra Vaibra certificēta audiologopēde. Strādāju šeit jau 7 gadus. Un audiologopēds ir ārstniecības persona, kas strādā ar pacientiem pēc insulta, galvas traumām, kuriem ir dažādi runas, balss, rīšanas, etioloģijas traucējumi. Un mēs palīdzam pacientam atgūt šīs traucētās funkcijas. Kāpēc es izvēlējos šo profesiju? Patiesībā tāpēc, ka man interesē medicīna, un Rīgas Stradiņa universitāte bija tā augstskola, kas piedāvāja šo te iespēju, un šī studiju programma sākotnēji bija ļoti jauna, un man tā iepatikās tieši ar to, ka šī programmā bija medicīniskais novirziens. Nu, lūk, un audiologopēds strādā vairāk ar veselības aprūpi saistītās iestādēs. Tā kā Andrim ir rīšanas traucējumi, tad mēs sāksim ar to, ka iepazīstināsim pacientu, kāds ir normāls rīšanas refleks un kad ir, kas notiek, kad ir traucēts rīšanas refleks, ja? Lai pacients labāk izprot, jo lai pacients spētu ieteiktos vingrinājumus izpildīt, ja, viņam ir labi jāsaprot šī te normālā fizioloģija. Andrim ir grūtības norīt šķidrumu. Rīšanas laikā Andris klepo. Ja? Tā tas nozīmē, ka mēs mēģināsim maksimāli aizsargāt elpceļus un izmantosim šo te aizsarg pozu, ja? Kompensatoro pozu. Ja? Sākumā, Andri, jūs paņemsiet mazu malciņu, galvu noliksiet uz leju, norīsiet malciņu un pacelsiet augšā. Ja? Lūk, šādi, skatieties. Ja? Paceļam galvu augšā. Šādā veidā maksimāli tiks aizsargāt elpceļi un mazinām. Ļoti labi, Andri, malacis. Ja? Bija vieglāk norīt? Ja? Tādā veidā jūs maksimāli aizsargāt elpceļus. Šī te poza atviegloja šo te norīšanu. Un šo te pozu jūs jāizmanto katru reizi, kad jūs riet šķidrumu. Tad mēs varam manuāli palpēt pacientu, uzliekot roku uz balsnes un palūdzam norīt pacientam siekalas. Ja? Un tad mēs redzam, kāda ir balsnes mobilitāte. Ja? Un lai uzlabotu rīkles muskultūras darbību, mēs varam palūkt pacientam norīt sieklas ar piepūli. Jā, jā, tieši tā. Mēs varam veidot, principā, arī nelielu pretestību, ja, teiksim, labajā pusē viņam ir grūtības likt mēli, ja, tad mēs varam veidot pretestību un tātad, ja, ar roku, ja, mēģināt, lai pacients uzlabo mēles stiprumu, ja, un aktivitāti, tātad es veidoju pretestību, pacients vingrina mēli. Ar audiologopēda palīdzību un ieteikumiem, kā arī vingrinājumiem, mēs varam palīdzēt Andrim uzlabot dzīves kvalitāti.